Rēzeknes novadā tika sasaukta civilās aizsardzības komisijas sēde, lai pārunātu gatavību pavasara plūdiem. Pēc meteoroloģijas centra informācijas šogad sniega un ledus kušana paredzama marta mēneša vidū, un spriežot pēc šīs ziemas bagātīgās sniega segas, plūdi varētu būt tikpat lieli kā pērn. Šobrīd novada pašvaldība jau veic arī līmeņa novērošanu Rāznas ezerā. Tātad Kaunats pagasta pārvalde norīkojas vienu cilvēku, kas katru dienu atzīmē Rāznas līmeni. Tāpat valsts aģentūra, zemkopības ministrijas aģentūra kontrolē Lubāna ezera līmeni. Šobrīd novadā ir apkopota informācija par tām mājsaimniecībām, kurām iespējama applūšana. Transports un evakuācija, izmitināšana, ēdināšana, tā būs pašvaldības kompetence. To mēs nodrošināsim, izmantojot savus resursus, gan transportu, gan esošās izmitināšanas vietas pārsvarā tās būs skolas. Pašvaldības pārstāvji aicina arī pašus iedzīvotājus būt piesardzīgiem un pavasara paliem gatavoties jau laikus, lai izvairītos no finanšu zaudējumiem. Mēs caur masu mēdījiem tātad aicinām arī īpašniekus, kuriem uz lauka vēl ir lopvarības krājumi, tātad siena ruļļi, zaļās masas ruļļi, arī kontrolēt un skatīties, kurā teritorijā viņiem stāv šie ruļļi, lai savlaicīgi novāktu. Lai neiznāk tā, ka tie ruļi paliek zem ūdens un iet bojā. Civilās aizsardzības sēdē piedalījās Viļānu novada pašvaldības priekšsēdētājs, kurš sava novada teritorijā lielus plūdus neparedz. Tomēr iedzīvotājiem jābūt uzmanīgiem, jo, piemēram, pērn Rēzeknes novada teritorijā applūda pat tādas mājsaimniecības, kas līdz šim nebija pakļautas ūdens draudiem. Civilās aizsardzības sēdes noslēgumā novada priekšsēdētājs apliecināja, ka pašvaldība un attiecīgie drošības dienesti pavasara paliem ir gatavi.